This meeting is being live streamed. Ok, got it. Zooms man pateica priekšā, ka mēs esam dzīvajā straumē. Tieši tā arī ir. Tā kā labvakar un esiet sveicināti punktum video sarunu sērijā literatūra un kur šovakar mēs runāsim ar diviem brīnišķīgiem jauniem vīriešiem par literatūru un bohēmu. Kā jau jūs droši vien redzat, šovakar ar mani ir rakstnieks Svens Kuzmins, zināms arī kā skeču teātra Nerten pirmā vai otrā puse, atkarībā no tā, kurā pusē teātri jūs sēžat, kā arī savu grāmatu dizainers, jā, tas ir Svens. Un viņa pēdējā grāmata Disagio stāsta par Hohmu, lielisku pilsētu, kuras nekad negribu ilgāk par dažām stundām viesoties un par dažādiem interesantiem cilvēkiem, kas tomēr tur ir ne tikai viesojušies, bet arī padzīvojuši. Otrs viesis ir Henriks Elias Zegners, kurš arī ir zināms ļoti daudzos amplua, sākotnēji un iespējams primāri kā dzejnieks, un viņa pēdējā grāmata Paradīze iznāca pavisam nesen, kas lasās savā ziņā kā negluži varbūt paaudzes, bet kaut kādas savas kopienas un savas esības manifests. Un tur arī ir diezgan daudz stāstīts par dažādiem kopdzīves, draudzības un citādu tuvu attiecību iespaidiem, blaknēm un citām lietām, kas ir cieši saistīts ar bohēmu. Vēl Henriks ir, kā jūs droši zināt, portāla Satori redaktors un arī DJs un droši vien dara vēl daudz ko citu. Čau, labvakar. Čau, Vili. Čau, Sven. Čau, skatītāji. Čau visiem. Vēlreiz tātad. Literatūra un bohēma. Man vienmēr patīk sākumā kaut kā vienoties par definīcijām, par to, par ko mēs par runājam, tad jau varam sākt par to runāt. Tāpēc varbūt sākumā Henrikam apjautāšos par to, ko tieši tev nozīmē bohēma un ko tu saproti vispār ar to vārdu un kāda ir bijusi šī vārda un šī koncepta vieta tavā dzīvē. Es cerēju, ka es nebūšu pirmais, kas atbildēs šo jautājumu. Arī cerēju. Bet kādam ir jāsāk. Vispār sarežģīts jautājums. Es paskatījos arī tezaura definīciju. Es viņu nesaglabāju pie rokas. Bet tas patiesībā uzreiz atver, man liekas, tādu ļoti plašu lauku ar dažādiem jautājumiem, uz kuriem mēģināt atbildēt. Nu, no vienas puses es domāju, ka tā bohēma pēc idejas ir vienkārši socializēšanās veids, vai ne, kas sevi ietver cilvēku grupu, kas atrodas vienā vietā un kopīgi dara kaut kādas lietas vai kopīgi nedara neko. Un ir skaidrs arī, ka tā konotācija, kas tam piemīt, ir saistīta ar kaut kādu veidu apreibināšanos, piemēram. Bet vienlaikus, manuprāt, ir skaidrs arī, ka tas ir nu, tā kā opcionāls nosacījums, ka bohēma obligāti sevī neiekļauj nec dzēriens, nec kaut ko citu. Un tajā tezaurā bija tā kā minēts, ka tas ir šķiet izlaidīgs tā kā dzīvesveids, vai ne? Un tur ir kaut kādi ar kultūru saistīti cilvēki un mākslinieki, mūziķi, aktieri vienalga, vai ne? Nu, kaut kādā ziņā jau droši vien ar to vārdu parasti saprot vienkārši, vai ne, mākslē piederīgu ļaužu kaut kādu ballīšu paveidu no vienas puses. Bet man liekas, ka tā nu, reālā iekšējā definīcija, kā piemēram, es par to domāju, tagad domādams ir mazliet citāda. Bet vienlaikus man pārņēma tāda sajūta, ka tas ir līdzīgi kā ar vārdu, teiksim, stils vai stilīgs, ka teiksim, nu,
stilīgs cilvēks diez vai teiks, es esmu stilīgs, nu, respektīvi. Es nevaru iedomāties, ka bohēmas, piemēram, brīžos vai nekāds teiktu, hei, mums te neliela bohēma pie Svena, vai negribi piedalīties bohēmā šovakar? Es būšu vien pārsteigts, ja kāds tā pateiks man nezinot, vai ne? Labdien, vai te ir tā bohēma, lūdzu? Jā, lūdzu, ienāciet. Lūdzu, ienāciet. Bet es domāju, ka tur ir patiesībā, ja es sāku jau tā garāk atbildēt, es domāju, tur ir liela saistība ar kaut kādu līdzīgi domājošu cilvēku kopā būšanas modeli, kas īsti neatbilst standarta socializēšanās parametriem it kā, vai ne? Man liekas, viens no tiem kaut kādiem principiem, kas valda tajā kaut kādā pasaulē, ir tas, ka, piemēram, jūs satiekaties ar cilvēku grupu un nav noteikts laiks, kad tas beidzās. Nu, ka tā ir kaut kāda tāda it kā tādam klišejiskajam dzīves standartam neatbilstoša kaut kāda forma, kas sevī droši vien pāri visam ietver kaut kādu vēlams brīvības elementu, nu, ka tā ir kaut kāda tāda brīvības izpausme, bet ja man jālieto tas vārds bohēma, tad man paliek grūti, jo tā kā nepārāk viņu gribas lietot. Bet es nezinu, Sven, varbūt es varu nodot stafeti tev tālāk. Jā, tu zini, tas bohēmas jēdziens, kurš patiešām, nu, patiesībā jau visu mūžu tā vai citādi ir dzirdēts, nu, gan attiecinot uz to vidi, kuru mēs paši esam sev apkārt radījuši dažādās vietās, dažādos dzīves posmos, un arī attiecinot uz kaut vai to 80. un 90. mākslas vidi, kurā savukārt man gadījās caur maniem vecākiem nonākt. Nu, man tā definīcija nekad līdz galam nebija skaidra, bet savukārt, nu, tādā intuitīvā līmenī tas jēdziens bija vienmēr saprotams. Bet saprotams ne tā, ka es varētu tagad izklāstīt, lūk, jums bohēmas definīciju, tas un tas un tas. Un tagad es pateicoties īstenībā Vili tavam uzaicinājumam šo sarunu, par ko tev ļoti liels paldies, es nepaslinkoju un paskatījos mazliet vairāk tieši kādā veidā tas, par ko mēs tagad runājam, ir vispār ieguvis nu, bohēmijas reģiona nosaukumu, jo man tiešām līdz galam nebija skaidrs, nu labi, nu Čehijas tur bijusi rietumu daļa vai ne, bohēmijas karaļvalsts. Kāds tam sakars? Izrādās sakars ir tāds, ka jau kopš kaut kādu 15. Gadsimta pastāvēja maldīgs priekšstats par to, ka par to, ka Eiropā sastopamie čigānu tabori, ka viņu izcelksme patiesībā ir bohēmijas reģions, kas absolūti neatbild patiesībai. Un vienīgais, kas bija kaut cik saistāms ar īstenību, bija tas, ka nu, bohēmijas karaļvalstī viņiem vienkārši bija pilnvērtīgu pilsoņu tiesības piešķirtas. Nu, lūk, bet 19. Gadsimtā izrādās Franči sāka izmantot to jēdzienu bohēmietis ar tādu pašu nozīmi, kā varētu teikt, nu, čigāns, vai ne? Nu, tabors kaut kāds atbraucis. Respektīvi, tas nemaz nebija slavinošs apzīmējums. Tas bija apzīmējums, ko piešķīra, teiksim, studentiem, kas dzīvoja Parīzes Latīņu kvartālā, kuri ģērbās krāsainās drēbēs, saproti, spēlēja violītes un zielas un dzējoja savas dzējas un dzīvojās pa naktslokāliem. Un kaut kā tieši pateicoties tātad šai nepareizajai izpratnē par ģeopolitiku, tā šāds cilvēks sāka dēvēt par bohēmiešiem. Un tas tikai vēlāk jau 19. Gadsimta romantismu literatūras ietekmē, pateicoties tur, nezinu, tādiem autoriem kā
Balzaks un Ego, tad tikai tas viss sāka jau saistīties ar kaut kādu zināmu romantiku. Un vakar domājot par šo sarunu, palasīju mazliet tāda franču autora Henri Merge darbu ar nosaukumu Bohēmiešu dzīves ainas. Un tas kā reiz, man liekas, bija viens no tiem galvenajiem pirmsākumiem, jo tur viss tas, patiesībā tas, ko viņš tur stāsta, ir vienkārši 19. Gadsimta nonkonformisms. Bet nonkonformisms, kas ir saistīts ļoti lielā mērā, kā tu, Henrik, arī pieminēji, ar pirmkārt ar vietu, otrkārt ar tādu paplašinātu domu biedru sabiedrību. Tā ka šādā ziņā tas jēdziens laikam ir cauri diviem gadsimtiem, nu, šo nozīmi tas jēdziens ir saglabājis. Lūk. Un, Sven, kā tu šķiet, ka tu lasīji to vakar, tu redzēji arī savas dzīves ainiņas šajā aprakstā? Nu, man vienā brīdī pārņēma šausmas. Es sapratu, ka tas ir 19. Gadsimta dizāžē, un man likās, ka ties, kāpēc es to neesmu agrāk. Tagad man šķiet, ka es mēģināju izgudrot kaut kādu velosipēdu no jauna. Bet, nu jā, tu zini, tādas vispār cilvēcīgas lietas, viņas caur literatūru kaut kā tiek iekonservētas. Un tad ļoti, nu, tu taču zini, kā dažreiz ir, tu lasi mūsdienās kaut ko no tur 19. Gadsimta, saprat, šits nav mainījies, vispār maz, kas ir mainījies sabiedriskā ziņā. Un, nu, no tāda viedokļa, es teiktu, ka jā, ka šī paplašinātā brīvību mīlošā sabiedrība, kas piekopi nonkonformisku dzīvesveidu, bet, lūk, tēm svarīgi, man šķiet, ka nevis speciāli, lai ieriebtu, teiksim, 19. Gadsimtā tā varēja būt ieriepšana buržuāzijai vai aristokrātijai, mūsdienās tā var būt ieriepšana patērētai kultūrai vai birokrātiskumam vai vēl kaut kam, bet tas saturs jau nav, man liekas, balstīts uz to, nu, vismaz neobligāti. Mēs vienkārši taisām savu mākslu, mēs vienkārši dzīvojam savās idejās, un tā visa izpausmes kļūst par tādu sabiedrisku fenomenu, kas ir varbūt piesaistīts kaut kādai vietai, bet varbūt arī nē. Pārsvarā jau ir, man šķiet. Un šajā sakarā bija interesanti, ka bija jau neliela diskusija izvērtās komentāros pie paziņojuma par šo pasākumu. Proti cilvēki jautāja, vai ir loģiski, ka tiek pieslēgti divi cilvēki, divi jauni vīrieši, no tomēr puslīdz līdzīgas vides, līdzīgi pieredzi. Un, protams, tas ir, man šķiet, bija vārds vietā, bet tas arī rosināja jautājumu, cik ļoti atšķirīgas vispār var būt bohēmas pieredzes. Svens teica par to, ka agrāk tā varbūt bija aktīvāka politiskā nostāja, nekā tā ir mūsdienās, un, iespējams, padomu snībā dušiem tas bija īpaši aktuāli, bet, jā, man nesamt jūs apviedoklis par šo lietu, Henri, kā tev šķiet, cik liela ir tā atšķirība bohēmas vidē starp, teiksim, mūsu paudzes vīriešiem sievietēm vai par atšķirīgās paudzes pieredzes? Es domāju, ka atšķirība noteikti ir. Un atšķirība ir gan absolūti individuāla, gan paudžu ziņā un tā tālāk. Un, jā, teiksim, tas Kristas Annas komentārs, nu, viņš savukārt paver vēl kaut kādu citu lauku, vaļā vai ne? Jo no vienas puses, ok, ja mēs runājam šādi, tad mēs varam runāt arī par to, ka, nu, teiksim, piemēra pēc runāsim par alkoholisma kultūras vidē, vai ne? Un tas, ja mēs to nosaucam šādi, tad tur ir pilnīgi citi jautājumi, vai ne? Īpaši pēdējo mēnešu kaut kādā gaismā tas atver arī visādus ļoti sāpīgus tematus. Un tad it kā ir, es pat nezinu, varbūt ir
vērts kaut kādā brīdī mēģināt nofokusēties uz to, par ko mēs runājam, jo tik labi var sagaidīt kaut kādas foršas anekdotes un piedzīvojumu stāstus, tik labi var runāt par dažādām reālām problēmām. Un es nezinu, varbūt tajā sarunas gaitā tev gribas šo te virzīt pa kaut kādām gultnēm, bet tā viena lieta, kam es noteikti pieķēros no tevis sacītā, ir jā, par šīm te, piemēram, paaudžu atšķirībām. Un skaidrs, ka, piemēram, iepriekšējās paaudzes, kuras, teiksim, arī līdzīgi kā Svens teica, arī es bērnībā, teiksim, piedzīvoju to, ko nozīmē mākslinieku glaznotāju plenēri, kuras dažu gadu vecumā tur vienkārši bija tas bērns tajā kompānijā, kā tas gadās, vai ne? Un no otras puses savukārt nesen rudenī atvaļinājumā, nes kāpēc izdomāju pārlasīt Veņičku, un skaidrs, ka tur ir atkal kaut kāda pilnīgi cita noc, kas tomēr ietiecas kaut kādā veidā mūsu kultūrā. Tur, protams, būtu Rīgas laika pārstāvim jārunā vairāk par šo tematu, bet, teiksim, tā padomi savienības pieredze, kuru es savukārt var tikai iztēloties un runāt no šīm te atskaņām. Skaidrs, ka tur bija, piemēram, ļoti konkrēta pretošanās, vai ne? Bet varbūt tas arī, lai paliek kādam citam sarunas atzaram. Bet, skaidrs, ka vispār jau jebkura pieredze ir individuāla, un vienlaikus ir tās lietas, kas, kā Svens teica, paliek nemainīgas. Nu, visos laikos kaut kur būs kaut kādi mākslas akadēmijas studenti, kas sēdēs virtuvē, vai ne? Man liekas, teiksim, ja es domāju par bohēmu Latvijā, nu, pirmais, kas man nāk prātā, ir virtuve. Grozies kā gribi, tā ir virtuve. Es tev varu nomierināt, 19. Gadsimtā Miržē Bohēmā arī bija virtuve visam pamatā. Virtuve tā ir pastāvīga vispār vērtība un mūsu civilizācija aizies bojā kādreiz, bet nākamā arī Bohēmā aizies virtuve. jā. Bet, nu klau, kas attiecas uz... Nu, laikam jau vajag to alkohola lietu izrunāt uzreiz, lai pēc tam nebūtu vairāk vietā jāatgriežas. Bet, nu, kas attiecas uz tieši to nonkonformismu formu, kas bija raksturīga padomju savienībai un ko Veņička ir aprakstījis burvīgi, un viņš noteikti nav vienīgais, par to ir rakstījis Budavlatovs un Brodskis, un es nesen izlasīju arī tādu, nevis izlasīju, bet sāku lasīt tādu, fantastisku grāmatu, kas sacās 60. Gadi padomi cilvēku pasaule, ko ir uzrakstījuši divi ievērības cienīgi bohēmisti Piotrs Vails un Aleksandrs Genis. Un tas, ko pilnīgi visi šie, kā arī daudz citi autori rakstījuši, ir tas, ka padomju nonkonformists briesmīgi dzēra, vienkārši tā iemesla dēļ, ka neko citu darīt nebija iespējams. Nu, mūsdienās man šķiet, nu, tas vai šādā vidē cilvēki dzēr vai nedzēr vai narkojas vai nenarkojas lielākos vai mazākos daudzumos, tas var mainīties dažādu sociopolitisko faktoru ietekmē un, protams, arī nu, kompānijas ietekmē un tā tālāk. Bet, nu, zin kā, tā bohēmiskā vide, tas jau nav kaut kāds mākslīgi radīts konstrukts, kurā cilvēki tagad speciāli izvēlētos, kādu likteņu viņus piemērās, vai ne? Tā nav kaut kāda rotaļu dzīve, ko mēs speciāli uzkonstruējām virtuvē. Tas ir pavisam dabisks fenomens, kurš izceļas ap konkrētiem cilvēkiem konkrētās vietās, un no tāda viedokļa, tas, ka paaudžu atšķirības ir milzīgas, tam vajadzētu būt absolūti pašsaprotamam, es domāju, bet arī ļoti atšķiras mākslinieces kā vida centrām pārdevumā, piemēram.
ļoti atšķiras mākslinieckā vide bārā Boulderain, bārā pils, ja paskatāmies. Un ja par mūsdienām. Un līdz ar to, nu tās izpausmes formas, nu viņas kaut kādā ziņā man šķiet vienkārši seko tam, kāda veida cilvēki vispār tajā vidē ir iesaistīti. Un tā kā, kā es teicu, tā kā tas nav mākslīgi radīts fenomens, kur būtu speciāli atlasīts personas, bet viņš kaut kā pats organiski, vat tāds cilvēku muskuls izveidojas, tad nu, tur ir iespējams pilnīgi viss, ko vien mums var dot tā īpatnējā pieredze, ko sauc par būt cilvēku. Nu, ieskaitot gan drāmu, gan traģēdiju, gan burlesku, gan grotesku, gan vispārē. Nu. Es domāju, ka šis tad ir labs brīdis no vispārinājumiem pāriet pie kaut kā konkrēta. Un tā kā jūs abi teicāt par savu bērnības pieredzi vecāku mākslinieku bohemiskajā vidē, tad jā, man gribējās pajautāt par tieši to, kāda bija šī sajūta, pieredze, smaržas, garšas un kāda, jūsuprāt, tas ir iespēja atstājis uz to, kā jūs piedzīvojat kopā būšanu ar draugiem. Varbūt, nav paskatās skaistākas smaržas par piesmēķētu virtuvi piekdienu. ir, Sven. Piepīpēt virtuvi sestdien no rīta, ok, tam es vēl varu. Jā, es aizdomājos par tādu īpatnēju lietu, par to, ka, nu, pieņemot tādu absurdu kategoriju, ka, ja nebūtu mākslinieku tusiņi, es tā saprotu, ka es, piemēram, nebūtu radies. Nu, tā teikt, neieslīkstot sīkākās detaļās un varbūt nevalkot ļoti tieši to taciņu, bet tur tas tāds... Princips pastāv, bet, man liekas, ka tas foršais un skaistais tajā visā ir tas, ka es, piemēram, atceros tos glaznotāju plenērus, kur piedalījās mana māte un manas mātes tēvs, mans vectēvs. Es vienkārši atceros to ļoti foršo aizrautīgo cilvēku prieku, kas ir. Nu, ka tā ir vienkārši tāda fantastiska dzīves pieredze, vienmēr vasaras, vienmēr kaut kādas ļoti skaistas vietas. Pa dienu visi strādā individuāli, katrs savā vietā, un skaidrs, ka vakarā sanāk kopā, un tad nu, katrs stāsta, ko tur kā tur, un, vai ne, un sēž un čalo. Un man liekas, ka ja uz to skatās šādā izteiksmē, nu, burvīgi, vai ne? Viena cita lieta, ko es savukārt iedomājos arī tajā definīcijā un runājot arī par tām padomju pieredzēm un tām paaudžu bānesēm, kas turpinās, savukārt domāju par to, vai bohēma ietver savī kaut kādu veidu nosodījumu. Nu, respektīvi, ka ir, teiksim, cilvēki, kas skatās uz mākslinieku ballītu un saka, ak šie, izlaidīgie bezgoži, kas nodzer KKF naudu, vai ne? Ja jūs mums šobrīd skatāties, sveiciens. Sveicieni uz jūsu veselību. Un tā savukārt ir tāda lieta, kas, nu, kas iezīmē it kā jā, kaut kādu, teiksim, mākslīgu un neveselīgu standartu pārkāpšanu. Nu, ka, teiksim, vai ne, pieklājīgi cilvēki iet gulēt pulkstens desmitos, vai ne, bet šitie apaši sēž augšā visu nakti, darba dienā un tā tālāk. Un droši vien, ka tā rīvēšanās starp šiem te uzskatiem ir kaut kādā ziņā arī veselīga, bet man liekas, ka tomēr tas vienkārši kaut kādas savas individualitātes pieņemšanas process, kurš ietver to rituālu, kur notiek vai ne socializēšanās noteiktā veidā, ka tas tomēr ir kaut kas ļoti, ļoti foršs, un man teiksim, jā, tās bērnības atmiņas ir pavisam siltas. No otras puses atkal
atver citas durvis, iep psihoterapeita kabinetā, saproti tur tādas un tādas attiecības ar vecākiem, atkarību problemātiku. Un tiešām arī nu, cilvēkus ar reālām atkarībām, kas dzīvo briesmīgas dzīves. Baigais mīnu lauks, ja iet šitādu ceļu. Nu, tā kā, bet no otras puses man šķiet, ka... Nu, teiksim par dzeršanu, vai ne? Es domāju, ka vislielākais ļaunums ir vienkārši no tāda fenomena paslaucīšanas zem paklāja. Nu, respektīvi, tajā brīdī, kad mēs izvēlamies par to klusēt un nerunāt, kas, man liekas, arī ir savukārt vēl joprojām tāds tipisks padomju triks, kas mums nāk līdzi, vai ne? Nu jā, ka tas ir vienkārši neveselīgi, un tur ir visas tās slēpšanas un klusēšanas, kas vienkārši rada jaunas problēmas un neļauj esošās risināt. Nu, jā, nu, tas ir lielā mērā saistīts ar to, ko es jau pirmīgi teicu, ka nu, tā kā tā ir īsta vide ar īstiem cilvēkiem, tad tur ir iespējams pilnīgi viss, kas ar īstiem cilvēkiem var notikt. Un, nu, tikpat labi mēs varētu tagad sākt runāt par to, ka cilvēki arī ļoti daudz nodzeras, piemēram, tur es nezinu, smagajā rūpniecībā. Nu, es nezinu, vai arī IT speciālistu vidē, vai vēl kaut kur. Nu, tas ir tāds... Otršķirīgs man šķiet jautājums, jo tas tiešām ir vairāk saistīts ar, nu patiešām ar cilvēku vajībām un visu pārējo. Bet, man atcer, viens cilvēks stāstīja, ka teju katrs piektais fūrists, smago mašīnu šoferis Latvijā ir ar nodzertām tiesībām. Bet iepratim tam, piemēram, literātiem parasti vienkārši nav tiesību, ko nodzert. Jā, tā ir taisa. Turklāt, lai nodzer, lai kaut ko nodzer, lai pietiekam daudz naudas un arī ar to mēdz būt tā kā mēdz būt. Tas, kas bija vēlīnējos 80. Gados, es piedzīvoju padomju tieši nu, mazpilsētas Hohmas māksliniecisko undergroundu tajā laikā, kad padomju savienība bija brūkšanas procesā. Un tas notika diezgan strauji, un es atceros to, ka vispār tajā padomju undergroundā ļoti nozīmīga daļa tam visam bija literatūras apmaiņa. Tas bija ārkārtīgi svarīgi. Vienam bija tur Gulaga arhipelāgs, citam mašīnrakstā, citam vēl kaut kas, citam tur poļu mākslas žurnāli. Manai mammai parasti bija poļu mākslas žurnāli. Un tur notika diezgan aktīvi gan tā apmaiņa ar literatūru, gan attiecīgi pēc tam apmaiņa ar idejām. Un tas, kas ir pārcēlies uz mūsdienā, kā es to novēroju. Nu, atkal, te to sociālo fenomenu maina tas politiskais lielā mērā. Mums šobrīd nav nepieciešamības slēpti apspriest savas idejas, un mums nav nepieciešamības pa kaut kādiem nelegāliem ceļiem iegūt literatūru. Mums viss ir pieejams, jebkurā brīdī. Šobrīd ir cits faktors, man liekas, ļoti nozīmīgs. Šobrīd ir tas, ka informācijas un pieejamās literatūras gluži vienkārši ir tik ļoti daudz, ka tā sabiedrība ir vajadzīga kaut vai tādēļ vien, lai no tās informācijas varētu kaut ko tieši mūsu ideju grupai atbilstoši izfiltrēt. Mm-hmm. Tas ir, mēs vienkārši katrs uzņemam, tā ir nopietna problēma šķiet mūsdienās, tas, ka mēs uzņemam katrs atsevišķi milzīgu apjomu no dienas dienā, un tad tā sanākšana kopā, nu, tas ir tas reāli dabiskākais mehānisms, kā mēs varam saliekot galvas kopā, saprast, kur tad ir tas, kas ir svarīgs, jo viens cilvēks nevar izlasīt tur un noskatīties un noklausīties visu, bet mēs kopā varam sastādīt pēc kaut kādām savām idejiskām pazīmēm vienkārši kaut kādu almanaku ar to, kas mums būtu vajadzīgs. Nu, tas, man liekas, ir kaut kādā ziņā tāda, faktiski, sanāk, ka tu esi tāds, reversais disidents, tu esi tāds otrādais disidents, tu mēģini
saprast, ko nevajag lasīt. Apmēram tā. Un, tas man šķiet ļoti nozīmīgi mūsdienu, ja tā var teikt Bohēmā. Nu jā, un poļu žurnāla vietā ir YouTube ballīt. Jā, nu tas, protams, ir nemirstīgs žanrs. Kad ir vienreiz piedzimis, tad viss pastāvēs līdz YouTube skalam. Jā, dzīve ir YouTube. Bet, nu, ja mēs sākam par to runāt, tad es pēc saprast, cik ļoti cieši, teiksim, dizažio atalotā vide, atalotie margināļi un nekonformisti, cik tā mērā tie ir pasmelti no šīs, varbūt, bērnības pieredzes vai vēlākas pieredzes, ko tu pats saskāries? Nu, redzi, nevēlti. Man tur ir parādītas dažādas paaudzes no šīs vides. Tās ir tieši ar tādu nodomu, ka pats fenomens, ka šāda vide izveidojas šķietami dabiskā veidā, jau ir ievērības cienīgs. Un tad, protams, nevar nepamanīt to, ka dažādās paaudzēs šīs izpausmes ir ārkārtīgi atšķirīgas. Un tieši tāpēc man tur ir gan 70, gan 90, gan mūsdienas un tā tālāk. Bet, protams, ka tas viss ir ļoti pasmelts no novērojumiem, no literatūras, no dzīves. Un tur visi personāži ir tā vai citādi kaut kur noskatīti, kādreiz pazīti, apvienoti no vairākām personām, man zināmā. Nu, tas viss ir ļoti tūs dzīvē, tā jā. Un tad man šķiet loģisks nākamais jautājums vai papildu jautājums. Ja tas ir tūs dzīvē, tas ir droši vien Henrikam arī. Es mums patēl vairāk, jo tu daudz cilvēks ir nosauc vārdā un es pieņemu, ka viņi labi zina, ka tā ir atsauc uz viņiem. Kā ir ar kaut kādu atbildības sajūtu par to, ka tu apraksti? Šos cilvēkus, kurus pats iespējams pazīst vai kur varbūt ir aizpaldējuši mazliet tālāk. Vai nav, teiksim, grūtāk būt atklātam pret sevi pirmkārt jau un arī pret viņiem? Tas ir vaicājums man vai Svenam? Es domāju, ka jums abiem, bet varbūt, Henrik, tu var sākt, jo sāku tev paradīzē, man liekas, ir vēl tiešākā veidā nekā dizažio par to runāts. Nu, man atkal liekas, ka... Nē, nu es... Varbūt, Sven, tu vari paturpināt mazliet par to dizāžio. Man tur nav tieši. Man tur neviens nav tieši noraksturots un nosaukts vārdā. Un bija arī vairāki tādi stāsti, kas bija patiešām ļoti jaudīgi. Un es vēl joprojām nesaprotu, ko ar viņiem darīt. Viņi ir palikuši ārpus grāmatas tieši tā iemesla dēļ, ka tur nebija iespējams netieši. Viņus aprakstīt, tos cilvēkus un tos gadījumus. Proti to, kas bija pārāk reāls, to, ko es nevarēju padarīt tādu kvazi reālu, to es beigās tieši kā reiz zināms atbildības sajūtas vadīts, izvēlējos atstāt ārpus teksta. Jā, tas ir no atbildot uz vili tavu jautājumu jā, par atbildības sajūtu, jo, nu, protams, ka cilvēka dzīve ir tāds šausmīgi trausls materiāls, ar viņu vajag ar tādu, patiesībā diezgan lielu bijību attiekties, un tad nu, tās bijības rezultātā, tās bijības un cieņas rezultātā, jā, tas viss kā reizes ir tāds vairākas reizes pārstrādāts, vairākas reizes uzslāņots virsūgam citam. Nu, teiksim, protams, dažreiz
šķiet, tas būtu tik fantastiski uzrakstīt kaut ko, kas viss ir tā kā dzīvē un viss ir ar nemainītiem vārdiem un tā tālāk. Vienkārši tāds jāmateriāls. Jā, tas būtu ļoti skaisti, bet nu, tas būtu arī nu, tas būtu šausmīgi. Es nezinu, vai tā vispār teiks. Nē, nu bargais vai nekā piemērs augojas acis priekšā šādā izteiksmē. Jā, taisnība. Un viņam kaut kādā noslēpumainā veidā, bet arī viņš izfiltrē visu tik ļoti caur savu apziņu, ka nu, tur, nu, ok, vārdi ir īsti. Un starp citu bargajam arī tas dažos brīžos neaizgāja bez sakām. Par ko viņš arī vaļsirdīgi raksta. Jā, var arī... Tas prasa lielu drosmu, man tāds drosmas nav. Bet domā, varbūt pēc kādiem gadiem, kad tev būs sirma vārdu un rakstīs autobiogrāfiju. Tāpēc man vienmēr liecies, ka autobiogrāfija ir kaut kas, ar ko nevajadzētu nodarboties pirms 50. Tā kā gaidīsim tev 50. Dzimšanas dienu. Varbūt es būšu zaudējis prātu un iekūst drosmi, jā. Tas ir, nē, tas ir labs jautājums, bet Vila, kā tu definētu atbildību šādā, šādā gadījumā? Nu, teiksim, es varu iziet tikai no kaut kādas savas pieredzes, un kad es rakstu par reāliem cilvēkiem, varbūt mainot viņu vārdus, varbūt nē, varbūt mainot kaut kādas notikuma detaļas, man liekas svarīgi, lai viņi to lasot, lai viņiem nebūtu tāds jūt, ka es viņus piekrāpu kaut kādā veidā. Tas nav tik daudz par to, lai tas būtu tiešām precīzi attēlots, bet jā, lai nebūtu jūt, ka viņi man kaut kādā veidā uzticējās un es viņus apjāju, padievam. Lūk, pilnīgi precīzi. Es tev absolūti piekrītu šajā ziņā. Un man ir tāda sajūta, ka Rihards kā reiz neapkrāpj. Viņš kaut kā nu, man liekas ļoti pareizi pret, tiešām pret dzīvi izturēties kā pret materiālu, un viņš viņu neaiztiek tā dzelžai, viņš viņu aiztiek ļoti saudzīgi, un tā, tā, nu, nu, tā, lai neko nevarētu salaust un ievainot, un tas man lūk ļoti viņā patīk. Un ja tā var rakstīt par dzīvi, perfekti, bet tas... Tas prasa ļoti īpatnēju un, un ne visiem pieejamu izteiksmes veidu. Tas ir ļoti grūts darbs. Nu, man liekam, man liekas, mazliet... Es atnos, es uz brīdi pazudīšu, līdz būšu atpakaļ, bet, Henrik, vairs turpināt. Man liekas interesanti, ka Vilis piesauc šajā kontekstā manu grāmatu. Nu, viens princips vispār ir tāds, ka man, teiksim, ikdienā strādājot Satori, sanāk, nu, es teiktu, ka atbildība ir kaut kādā ziņā tas mana amata kodols par dažādām lietām. Un tad, teiksim, tagad tieši šīs grāmatas reālās tapšanas laikā, kas pārklājas ar darbu Satori, es nonācu mazliet pie tādas sajūtas, ka attiecībā uz savu literatūru man ir iespēja visus tos jautājumus, kurus es sev turu acu priekšā ikdienā strādājot, kas viņus var izmest ārā pa logu. Un attiecīgi, piemēram, man rakstot, absolūti šo grāmatu ir tā kā atslēdzies tas kaut kāds domas ceļš par to, vai tā ir laba literatūra, ko es radu, vai ne? Un, teiksim, ar šo krājumu es ļoti skaidri apjautu, ka es viņu gribu uzrakstīt ļoti tiešu, ļoti, ļoti emocionālu, ļoti lirisku un nu, ļoti personīgu. Es varu šķetināt tos iemeslus tālāk, bet tas nemaina to faktu, ka man radās princips, ka es gribu, lai šī ir ļoti tā kā tieša, nepārprotama grāmata principā par manām attiecībām ar cilvēkiem un droši vien pasauli.
Un, teiksim, par to atbildību ir skaidrs, ka ir cilvēki, ar kurām šīs attiecības man ir, kas ir attiecīgi pārtapušas tajā grāmatā. Un pret viņiem es jūtu ļoti lielu atbildību un, teiksim, tas manuskripta atrādīšanas vai grāmatas uzdāvināšanas brīdis, tā kā tas ir bijis tāds kaut kāds kodola process, kamdēļ vispār tā grāmata ir tapusi. Bet, nu jā, kas ir atbildība šajā gadījumā? Atgriežamies pie tā paša jautājuma. Tad varbūt man labāk to ar tevi jautāt, kas tev ir atbildība pret saviem draugiem. Nu, man pagājuši gadu bija viena brīdi apjausma par to, ka esmu sapratis, ko nozīmē uzņemties atbildību attiecībās. Un laikam viens no tiem pamat priekšnosacījumiem ir absolūta un, kā to mēdz tagad teikt, radikāla atklātība. Radikāla atklātība gan komunikācijā ar viņiem, gan pašam sevī. Un, teiksim, tādā mērogā es attiecībā uz šo grāmatu jūtos to atbildību uzņēmies un gatavs viņu nest un to atklātību atvēris, cik no es spēju vaļā. Bet tā ir tā pati atbildība, kas tev ir kā storija redaktoram, jeb literatūrā tev atbildības definīcija kaut kā mainās? Nē, nu skaidrs, ka viņa mainās tamdēļ, ka, piemēram, nu, skaidrs, ka darot darbu, tev ir juridiska atbildība. Tev ir atbildība par budžeta plānošanu. Tev ir atbildība par sevis un citu padarīto. Tev ir atbildība par valsts kultūra kapitāla fonda naudas izlietojumu galu galā. Un tā tālāk. Skaidrs, ka grāmata ir tapusi ar kultūra kapitāla fondu atbalstu, bet par to droši vien nav runa. Nē, nu, es domāju, tas kaut kāds pamata cilvēcisko vērtību faktors saglabājas. Ir īpaši arī storija, kur mēs loģiski daudz domājam par ētiku, par morāli, par to, kā cilvēki sabiedrībā rīkojas, un mēs mēģinām saprast, kāpēc viņi tā rīkojas, un vai ir iespējams labāk, vai kaut kas nav labi, un mēs cenšamies turēt kaut kādā ziņā pulsu arī tam. Bet literatūrā, nu, literatūrā es tā kā jūtos daudzējādā ziņā daudz brīvāks. No vienas puses man pēc pirmās grāmatas izdošanas bija viena brīdi sajūta, ka galu galā pilnīgi vienalga. Man bija fāze, kur man bija tā kā, nu, ok, bija grāmata, iznāca, pagāja, vai tas ir kaut ko mainījis? Absolūti neko. Bet no otras puses, ka tā ir kaut kāda nolieguma fāze droši vien arī tajā visā, vai ne? Kā tu domā nolieguma fāze? Nu, man vismaz pašam, teiksim, pēc katra kaut kāda liela padarīta darba, kas tiek atrādīts cilvēkiem, ir kaut kāda tā iekšējā refleksija, kas ietver gan fāzi, kur ir tā kā absolūta sajūsma lielākoties par to, ka, ok, es tagad esmu izdarījis vislabāko, ko es esmu iespējis šobrīd izdarīt, un ir neizbēgama arī fāze, kur man šķiet, ka tas ir viss sliktākais, kas jebkad ir noticis manu roku radīts, vai ne. Un tad tur ir visa tā gamma starp šiem poliem un tā tālāk, un tad ir tā kaut kāda fāze, kur to sevis padarīto uztver par kaut ko ļoti nozīmīgu un tieši pretēji par kaut ko ļoti nenozīmīgu. Un
Bet kāpēc to vispār droši vien saku? Tāpēc, ka skaidrs, ka, piemēram, es ar šo grāmatu gribēju kaut kādā veidā attīstīt savas attiecības ar kaut kādiem sev tuviem cilvēkiem, kurus vienkārši, piemēram, spēju uzrakstīt dzejā kaut ko tādu, ko es nespēju nekā citādu komunicēt. Un... Jā. Nu, vai tas ir izdevies, vai tas nav izdevies, es vēl nezinu. Un kā tevs, vai to arī rādīt zažio kādiem cilvēkiem, kas ir vai nu prototipi, vai arī labi pazīst to pašu vidi, kur tu aprakstīji? Es esmu cirdējis no dažiem cilvēkiem, kas ir tajā vidē bijuši. Nu, tādas, jā, tādas interesantas, dažādas stāstus. Nu, piemēram, ir daži, kuri patiešām saka, ā, un tas tev ir paņemts no turienes, ā, un es zinu, un tas ir tas, vai ne? Un, nu, jā, tas ir ārkārtīgi patīkami kaut ko tādu atpazīst, bet tās ir, zini, tādas, tie tādas slepenie mājieniņi tiem, kas tur ir bijuši. Bet ir arī gadījies, protams, pilnīgi otrāds efekts, kad kāds paskatās kaut ko, kas ir pilnībā izdomāts, un, un kam nav nekādu sakarā realitāti, un saka, ā, jā, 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 es zinu, šī to es arī dzirdēju. Un, piemēram, tā var... saka, ka šitais ir tieši par mani, lai gan... Ja tā, es arī zinu, kā, nu, vienkārši dzīvē ir iespējams pilnīgi viss, un līdz ar to katra ideja, kas tev vienāk prātā, ir kas, ko tu uzraksti, vismaz ar vienu cilvēku šajā pasaulē kaut kad ir noticis. Man liekas, ka tā. Un ticamāk jau, ka vairāk nekā vienu cilvēku. Es nezinu, kas būtu jāuzraksta, lai, nu, nerunājot par fantasy literatūru un zinātnisko fantastiku. Kaut gan arī tur, es domāju, ir iespējas. nu, tas, jā, tas vienmēr kaut kādā veidā atrod... Kā, viss, ko tu uzrakstīsi, tā vai citādi atradīs tos, kas spēs to sadzirdēt, vai nu tāpēc, ka ir pieredzējuši to, vai nu tāpēc, ka ir nokļuvuši līdzīgi vidēju ietekmē. Arī tas, starp citu, skaitās par īstu pieredzi. Lūk. Es aizmirsu jautājumu. Man liekas, mēs arī mazliet novirzamies no tēmas par bohēmu. Bet, kad es klausies tagad, ko gan Henrijs, gan Svens teica, man kvienās prātā, ka nezinu, kāpēc tīri kaut kā tautas folklorā rīgājies man šķiet stereotips, ka īstā bohēma ir nevis prozistu, bet dzejnieku vai mākslinieku vai mūziķu aprindās, bet es kāpēc prozisti mazāk tiek uztverti kā bohēmisti. Un tas droši arī jautājums vairāk Svenam, tā kā tev ir pieredze varbūt ar prozu tiešākā mērā nekā Henrikam un vienlaikus arī ar mākslas vidi. Kā to šķiet, vai šis stereotips tavā pieredzē atbilst patiesībai un kāpēc, tas tālāk jau būs jautājums droši un abiem, kāpēc jūs prāc par ir šāds stereotips? Nu, es domāju, ka stereotips ir aizsācies no tā, vienkāršā apstākļa, ka, lai rakstītu prozu, vajag ļoti daudz laika, turklāt gan laiku, kuru tu pavadi tiešā veidā radot tekstu, gan arī laiku, kurā tu to tekstu noformulē no piedzīvotā, un arī laiku, kurā tu to visu piedzīvo. Nu, vienmēr sakot, laikietilpīgs process, un, nu, droši vien tas ir vienkārši tāpēc, ka, nu, kā, visi draugi, kur iet kaut vai uz to pašu paldurā vai pilu, un saka, davai nāc līdzi, un tu saka, nē, es nevaru man jāraksti, tas ir klāja patiesība, un tā tu vienreiz, otrreiz un 22. Reiz pasaki, un tad rodas stereotips, ka, nu jā, tie prozisti, viņi jau tādi nūģi, saproti, viņi sēž mājās un nekur neiet. Bet, nu, es pieļauju, ka tas varētu būt cēlēs no tā,
Bet patiesībā jau tas nav tik vienkārši. Jo, nu, kurā brīdī tu pārstāji būt prozists un kļūsti dzējnieks? Cik dzējoļi tev ir jāuzraksta, lai, teiksim, iegūtu dzējnieka? Lai absolvētos no prozista kategorijas. Jā. Arī tieši otrādi. Kurš no kā absolvējas, tas arī vēl jautājums. Tā vide ir ļoti plūstoša un mainīga. Ne tikai dzējnieki kļūst par prozistiem, bet arī dažreiz prozisti kļūst par kinorežisoriem un kinorežisori kļūst par gleznotājiem un tā tālāk. Tā ir tāda, man liekas, drīzāk padomju radošo savienību vadītāju ideja, ka te mums ir tādi mākslinieki un te ir tādi un tie ir vienā arotbiedrībā un tie ir otrā arotbiedrībā, bet nu dzīvē jau tas tā īsti nestrādā tik vienkārši. Un zert drīkst tikai vienas arotbiedrības pārstāvi šīs arotbiedrības ietveros. Nu, lūk, tā, jā, un ja tu esi prozists un arī piepieši sāc piedalīties kaut kādās mākslinieciskās izklēdēs, tad, nu, tu nevari vairs rakstīt prozes grāmatas tev jāgas dzēja, apmēram tā. Es gribētu piebilst to, ka Hodorovska filma Nebeidzamā dzēja, ir, manuprāt, iespējams atbilde lielā mērā uz visu šo diskusiju. Respektīvi, manā ieskatā tas ir tāds viens no labākajiem vispār, nu tā teikt, viena no labākajām dzejas definīcijām ir tajā filmā. Un tur ir arī viss šis te kopības un kopienas un kompānijas mutuļošanas fakts un tā kaut kāda brīvība un mīlestība un, es nezinu, jā, pārdzīvojumi un piedzīvojumi, kas tajā visā iekšā notiek parādīt ļoti, ļoti trāpīgi un ļoti skaisti. Bet, jā, lūk, un nu kā, nu teiksim, manā ieskatā arī dzējai nav obligāti sakara ar pierakstītu tekstu. Vai ne? Man šķiet, ka dzēja un poētika ir tomēr, nu, ka tas ir kaut kāda veida skatījums un tā ir kaut kāda konkrēta sajūta. Kas atrod ceļu arī līdz tam rakstītajam tekstam, bet viņa piemeklē ne tikai dzejniekus, bet arī visa cita tipa ļaudis. Un man šķiet, ka tur iespējams arī varbūt ir mazliet saikne tieši ar to bohēmu. Nu, ļoti slidēna ar tām definīcijām, bet it kā es varētu teikt, ka tā dzeja ir nu, kaut kāda vienkārši patiesuma un godīguma un kaut kādas sajūtu vadītas dzīves meklēšana un tiekšanās pēc tās. Praksē ir arī, protams, tas Svena pieminātais faktors, kas ir no vienas puses tā ir absolūta anekdota, bet no otras puses tur ir taisnība, jo, teiksim, ja padomā par to kaut kādu absurdo uzstādījumu, ka varētu būt kāds, kas ir, nu, kura profesija ir dzejnieks vai ne, profesionāls dzejnieks. Nu, kas tad ir tas viņa darbs? Nu, tas atbilst tādai austrumnieciskai idejai, ka mākslinieks vispār ir neobligāti tas, kurš uztaisa to mākslas darbu, bet tas, kurš vienkārši saredz lietas kaut kādā noteiktā veidā. Un tas noteiktais veids, tā kā viņš pēc definīcijas jau atšķirs no ierastā, tad viņš arī nevar nepāraukt kaut kādā bohēmiskā vidē, ja mēs tā to gribam nosaukt.
Un, bet te pašā laikā, kā tu saki, stereotips ir diezgan pareizs, jo dažreiz, jo tu taču atceries, mēs kādreiz dzīvojām tādā visnotaļ bohēmiskā komunālā dzīvoklī kopā, un mana istaba bija tā prozeiķa istaba, un es jau pārsvarā nenācu no viņa sāka. Kamēr citi virtuvē pieredzēja dzējus, nu, patiešām īstenī poētisku smirkļu. Tā bija. To nevar nolikt. Jā. Dažreiz gan es iznācu, jo prozai vajag arī pieredzēt dzīvi. Dažkārt mēs to pieredzējām kopā, jā. Bet es teiksim, nu, jā, par to mūsu komunālās kopdzīves posmu, es domāju, ka tās mūsu darba dienu rītu kafiju pļāpas, kas ievilkās pusdarba dienu atstājot visu pārējo fonā, ka tas arī bija, nu, tā kā labs piemērs tam, par ko mēs tagad runājam. Tas bija, tas noteikti bija, un tas ir tas, ko es teicu iepriekš, ka tas ir tas materiāls, no kā tu pēc tam veido. Tie ir tie māli, tā terakota, ko tu izmanto pēc tam savas mākslas radīšanai, un tas, ko tu pēc tam ar materiālu izdari, tas nav tas, kas tevi padara par lielāku vai mazāku mākslinieku. Mākslas akts ir drīzāk tā saprašana, ka te ir tas materiāls. Jo var jau arī padzert kafiju un nesaprast neko no tā. Bet var sajust to kaut kādu īpatnēju jēgas sajūtu fonā kaut kādam vienkāršam notikumam. Un ja mēs kopā pasēžam no rīta pie kafijas un cigaretēm to visu atreflektējam, pietiekami ilgstoši, tad tas pārvēršas par kaut ko citu. Tad kafija vairs nav tikai kafija, un rīts nav tikai rīts. Savukārt, vēl viena lieta, par ko es iedomājos iepriekš, ir par to, nu, labi, kas tad ir tie cilvēki, kas nokļūst tajā B vārdā? Un ar ko, teiksim, atšķirās, nu jā, tieši tā kaut kāda vai literatūras vai mākslas, vispār tieši šīs grupas cilvēku daļa. Un arī slidens izteikums, bet no vienas puses man šķiet, ka māksla lielākoties sevi ievelk ļoti jūtīgus cilvēku. Cilvēkus, kas pasauli redz ļoti, ļoti asi, cilvēkus, kas ir ļoti vērīgi, cilvēkus, kas ir ļoti jūtīgi pret to, kas notiek apkārt. Un man šķiet, ka šī te jūtība, nu, ka viņa māksliniekiem un Nu, arī man it kā gribas teikt, ka īpaši dzejniekiem, bet tas ir tāpēc, ka vienkārši man ir tieksme tā kā aizstāvēt savu kliķi. Nu, ka tā pārjūtība ir tik liela, ka ar viņu ir vienkārši grūti sadzīvot šķietami standarta realitātes modelī, vai ne? Un tad savukārt šī te kultūras kaut kāda dzīve, kas iekļauj savī pilnīgi individuāla, nezinu, laika plāna veidošanu un nodarbi plāna veidošanu, jo, nu, teiksim, ja tu strādā pie grāmatas, tad tev loģiski varbūt pilnīgi fundamentāli svarīga darba diena, kad tu vienkārši staigā apkārt, vai ne? Un ne ar vienu nerunā, un neko nedara, vienkārši staigā visu dienu. Vai vienalga, nu, nosauc jebkur citu piemēru. Bet jebkurā gadījumā cilvēki, kuriem šīs, nu, kad tā jūtība vienkārši izsit korķus, tas ir viens ceļš, bet, nu, arī, teiksim, no tās kaut kādas mazliet nopietnākās perspektīvas man šķiet ir. Nu, tur ir, teiksim, tā saikne starp kultūru un to pašu alkoholismu, vai ne, ka nespēdami panest to kaut kādu signālu un sajūtu daudzumu, nu, teiksim, tas pats alkohols, viņš jau tev vienkārši iedod tā kā tādu kaut kādu
spilvēnu visapkārt, vai ne? Viņš tā kā mazliet noslāpē to visu, kas nāk, un tu vienkārši nokļūsti kaut kādā mazākā telpā, vai nu citkārt tieši otrādi. Es domāju, nu, es ceru, ka domu var saprast. Un, nu jā, tā pārjūtība. Tā pārjūtība. Pilnīgi taisnība, es domāju, par to, ka jā, nu, tā jūtība ir sarežģīta lieta, un ne visi to spēj panest, un daudzi nodeg. Kaut gan tikpat labi, protams, ka nav jau tā, ka lai būtu jūtīgam jābūt māksliniekam, vai ne, tikpat labi, varbūt tu teici, katrs piektais fūru šoferis pēc statistikas ir ar nodzertām tiesībām, tā tad varbūt katrs piektais fūru šoferis ir tikpat pārjūtīgs. Un kārši tā jūtība māksliniekam atšķirībā no šofera varbūt ir, es nezinu, vai tas ir priekšnosacījums, lūk, es tagad nevaru uz sitienu saprast, vai tā ir vai nav, bet katrā ziņā māksla bieži vien izrādās uz kaut kādu brīdi tā drošā piestātne cilvēkam, kurš vismaz saprot, ko ar savu jūtīgumu var izdarīt. Un, teiksim, jautājums, kā nesadegt, ir svarīgs jūtīgi cilvēka dienas kārtībā. Nu, un jā, māksla bieži sniedz atbildi, bet redz, dažreiz arī nē. Nu, Nē, nu skaidrs, ka ir eskēpismas un ir arī vienkārši, nu, tā teikt, mēs runājam arī par parasti pēc idejas vienkāršu socializēšanos, vai ne? Nu, it kā, es domāju... Cik parasti, redzi, ja viņi būtu tik parasti, viņai nevajadzētu speciālu vārdu. Bet vēl es iedomājos par to, ka iespējams tas, ka pēc tezaures skaidrojot Bohēm piesauc mākslē piedrīgus cilvēkus, ir tas, ka vienkārši mākslē piedrīgie cilvēki ar šo pieredzes daļu mēdz viņu dokumentēt un fiksēt un rakstīt par to grāmatas. Un, teiksim, nu, iespējams, fūras šoferis vienkārši atstāja to benzīnu tā kā. Jā, kaut gan starp citu tajā 19. Gadsimtā tajos tekstos, ko es pieminēju, tur kā reiz mākslinieces kums nemaz nav galvenais priekšnosacījums. Māksliniekiem pateicoties tam, ka bohēmiskā vidē tie mākslinieki bija, pateicoties tam, mēs vienkārši par to tagad varam izlasīt 20 gadus vēlāk. Jā, bet tajā vidē ir ļoti daudz vienkārši jūtīgu cilvēku. Varbūt 19. Gadsimtā tur bija arī ļoti daudz jūtīgu, stipri dzarošu ormaņu, piemēram. Nē, nu neapšaubām, vai ne? Un daļa no viņiem jau arī pārklājās ar to kultūru, vai, teiksim, superīgais reperis Eliots iepriekš strādāja kā fūras šoferis un sāka rakstīt dziesmu tekstus uz pavadzību. Turpat skaties, literāts nekad nav tikai literāts, vai ne? Ja tu paņem jebkuru rakstnieku pasaulē, katrs būs pirms tam strādājis kaut kādus citus darbus, piedzīvojis vēl kaut ko citu, un respektīvi kaut kā tajā dzīvē ir jāpiedalās, lai līdz tajai literatūrai vispār tiktu, un tad vieni nāk no tādas vidas, citu no tādas, un tu pat īsti neizvēlies, vai ne, kur tu piedzimsti, tur tu piedzimsti, un tad ir cilvēki, kas beigās kaut kā nonāk pie vārda mākslas. Un izcils piemērs ir Bukovskis, man šķiet, kuram ir brīnišķīgā grāmatiņa, kur viņš ir uzskaitījis visus savus darbvietus, kur ir vienkārši pārsteidzoši daudz, tur, sākot ar marinētu gurķu fasēšanas iestādi un beidzot tur ar, nezinu, kaut ko. Nu, vai Ervīns Vārde vai Aksels Hiršs vai vienalga, ja mēs paņemam. Taču jebkurš, kāds ir tavs pirmais augotais darbs, Henrika, piemēram, bija? Es krāsoju sētu. Nu, redzi. Par 5 latiem dienā. Izcili. Es esmu strādājis arheoloģijas izrakumos, piemēram. Zīmējis akmeņus uz milimetru papīra. Nu, es esmu tirgojis vainagus pie kapiem. Nu, redzi. Nu. Tikpat labi varētu teikt vainagu tirgotājs Henriks Elijas Zegners.
Bet man vispār šogad bija divas sarunas šajā ietvarā. Viena notika Savvaļā, kas ir publicēts teorija, kur bija par mākslinieku nezinājumajām biogrāfijām, ko vadīs Olvita Krese, un tur piedalījās Edgars Vērpe, un Juris Poškus, un Guna Zariņa, un tā tālāk. Kas saruna bija, sarunas sākums bija tāds, ka Olvita Krese, kā izrādās jaunībā, pelnīja naudu kaļot, nu, gravējot uzrakstus iekšā kapakmeņos, vai ne? Jā, klausījos to sarunu. Bet... es tam citā arī esmu kalas kapakmeņus. Lūk. Kalturējot. Kaut kas man vēl ienāca prātā, bet aizmirš. Vai piedodas tev izsvirt no sliedām? Mums arī vēl nav jābeidz, bet tādā grādu šim ir jānopaļojās. Es sākumā nepieminēju, ka cilvēki arī var kaut ko komentēt, uzdot jautājumus, tāpēc pieminēšu to tagad. Jūs mēs nopaļojamies tā, ka kādam ir kaut kas bilstams vai jautājums, vai vienkārši izsakāms, droši rakstiet to redzēšu un nodošu Svenam vai Henrikam. Bet beigās to klausoties, man nenāks prātā, nezinu, nedomāju, ka provokatīvs jautājums, bet tomēr, kā jums abiem šķiet, ja jūs dzīvē tagad vairs nebūtu tusiņu, nebūtu tikšanās ar draugiem, teiksim, pandēmiju uznākt, un nebūtu iespēja satikties, vai jūsu dzejā vai prozā tas kaut ko ievērojam būtiski mainītu? Nu, tas ir jautājums, kurš bija provokatīvs pirms diviem gadiem. Bet jau ļoti daudz reižu uzdots, un vienreiz tu pats man starp citu viņu uzdevi. Un es tev atbildēju, ka viena no īpatnējām lietām, ko es esmu novērojis, ir tā, ka krogu un uzdzīves un socializēšanās ainas gribas aprakstīt garāks tagad. Un tas ir varbūt tieši iemesls, kāpēc dizāžajā grāmatā ir tik ļoti gara viena krogu saina. Bet, ja nu šis periods ir pierādījis vienu lietu, tā ir tāda, kā socializēšanās nevar vienkārši maģiski pazust kaut kādu lēmumu dēļ. Tas ir tieši tāpat, kā es teicu, nu, ka tu nevar, teiksim, birokrātiski. Var gribēt sadalīt cilvēkus pa kategorijām, bet tas nekad vēsturē nav darbojies. Un tieši tāpat mēģināt izrubīt ārā jeb kādas socializēšanās izpausmes. Nu, nesanāks, tā nebūs. Tā nebija šo divu gadu laikā, un diez vai tas nostrādās jeb kad, jo vienkārši tas... Nu, tas ir tā kā neelpots. Tu vari 5 minūtes, nu, varbūt 6, ja tu trenējies, bet agrāk vai vēlāk, ja tu to elpu ievilksi. Neatkarīgi no tā vai no kāds tam būs sākas. Cilvēki arī taisīja Zoom tusiņus. Nezinu, vai par to ir dzeja vai proza, bet man šķiet, tur tad ir jautājums, kas zūd šādos tusiņos saīdzinājumā ar dzīves tusiņiem. Nē, nu, ļoti daudz, kas pirms kārši mums ir vairāk nekā divas maiņas. Tā, kuram? Nu, jā, taisnība, nediskriminēsim, bet, nu, jā, nu, šī jau ir vairāk informācijas apmaiņa. Tu taču jau kopības sajūta nesastāv tikai no tā. Jā, nu, jocīgi, jo savukārt... vēstules un garas telefona sarunas joprojām nu, nekad nav zaudējuši savu aktualitāti. Vai ne? Starp citu lockdowna laikā telefona sarunas kļuva stipri garākas. Jā. Neviens negribēja likt nost un arī nebija, nu labi, man tur tagad jāiet. Vidējā telefona saruna stipri garāk kļuva. Jā, iziešu pastaigā un tev pazvanīšu un tad arī to pusotru stundu nokļāpā. Tā kā savulaik sēžot pie klausulas ar vadu. Jā. Šitas žanrs ļoti manām atzīme. Turklāt ar tādiem cilvēkiem, ar kuriem mēs parasti tap nesatikāmies, kas interesanti. Mm-hmm.
Es atcerējos, ko es iepriekš, bet teikt, pieturoties pie tās sarunas nosaukuma par literatūru un bohēmu, es nesen pārlasīju arī, es domāju, Sven mūsu abu iemīļoto Julio Cortázar klasīšu spēli. Ak, jā, tas ir tik forši. Un šoreiz lasot, man savukārt tās viņu dzīvokļu dzerstiņu bezgalīgās, tur tas sliktais šņabis un tie rīki, vai ne, visa tā zampa. Nu, es viņu neskāpēc, bet nu, tāda man fāze, laikam, redzot. Es to daļu savukārt pārlasīju. Pilnīgi citādi nekā savā. Es kādus 10 gadus, man liekas, nebiju pārlasījis. Un, teiksim, kur agrāk man tas šķita tur lielās Parīzes romantikas oreola ieskautais brīnumu midzenis. Pēc tam, kad tu arī varbūt vienkārši esi paviesojies tajos Parīzes midzeņos pa šito laiku, vai ne? Tas to romantikas oreolu kaut kā ir mazliet zaudējis. Es savukārt, nu jā, un tad es iedomājos par to, ka to visu ir tā kā viegli no vienas puses glorificēt. Tās bezgalīgās uzdzīves, bet, un es, protams, nezinu, kā Nen skaidrs, ka Cortázaram klasīšu spēlē loģiski, ka viņš tur parāda tieši to tumšo pusi arī, vai ne? Ļoti uzsvērti, bet, vienkārši bohēma un apreibināšanās vienkārši ir veids arī, kā cilvēki mēģina tikt galā un reizēm tiek un reizēm absolūti netiek galā ar bezgalīgi daudzām problēmām un sāpēm. Un es domāju, ka to ir neiespējami ignorēt, teiksim, šādas sarunas kontekstā. Un tad mēs atgriežamies arī pie tā, ka literatūra arī dzen ir veids, kā cilvēki mēģina tikt galā veiksmīgi vai neveiksmīgi ar savām sāpēm un piedzīvojumiem un pārdzīvojumiem. Un, nu, es domāju, ka tur ir, jā, nu, skaidrs, ka literatūrā ļoti daudz terapeitisku iespēju, gan no lasītāja pozīcijas, gan no autora pozīcijas. Es starp citu pagājušajā gadā uzzināju par fenomenu, kuram es pēkšņi aizmirsu, kāds ir tas precīzā termina nosaukums, bet tā kā ir mākslas terapija, ir arī literatūras terapija, un viņa ir specifisks termins. Jā, es arī citu nesen dzirdēju par kaut ko tādu. Kur tev speciāli kvalificēts cilvēks iesaka grāmatas kādas? Jā, lūk. Un, jā. Es vienu pazīstu tādu. Berita Kašana, Igauņa. Jā. Es taisnu kā reiz no viņas uzzināju par šo lietu. Jā, nu lūk, es arī. Un es tuvojoties izskaņai, es domāju, ka vienkārši ir varbūt iespējams nonākt pie izteikuma par to, ka gan socializēšanās, gan literatūra vienkārši sniedz iespējas tuvoties laimei un tuvoties kvalitatīvai un skaistai dzīvei. Un ir vienkārši fantastiski, ka tas eksistē, vai ne? Jā, es taisnu kāreiz tu farši pieminēju klasīšu spēli, es kāreiz nesam par viņu aizdomājos, bet es tagad lasu vienu ļoti labi uzrakstītu Alana Ginsberga biogrāfiju, kur ir diezgan plaši arī tverts viss apkārtējais konteksts un visi tie laiki, kuros viņš ir dzīvojis, viņš dzīvoja ļoti daudzos un dažādos laikmetos. Nu, sākot ar otrā pasaules kara laiku un beidzot ar, nu jā, tur ir ļoti daudz, kas notika pa to laiku. Un tas, ka tā nosacīt runājot,
Es nevaru bez ironijas pateikt to vārdu bohēmi, jo to pārsvarā lieto ne tie, kas viņā piedalās. Un tas ir tas, kas man mazliet... Bet tas, cik organiski šāda vide patiesībā izceļas pati no sevis, nu, tas ir novērojams gan literatūrā, gan pieredzē, gan nu, tiešām jebkur. Un tas, kas man šķiet ļoti skaisti un kas man patiesībā ārkārtīgi saviņo šajā visā, ir tas, ka tas sākotnējais jēdziens bohēmisti vai bohēmieši, kā nu tas bija, bohēmieni, ka tas ir domāts kā palama, tas ir domāts kā kaut kas nievājuši. Bet redzi, tie, pret kuriem šī nievāšana ir vērsta, to ir piesavinājuši un pateikuši, jā, tādi mēs esam. Jā, mums tā ir labi. Un tas, man liekas, ir tas galvenais, ka tu, ka tu tiešām, kā ūdens, zivs dzīvo ūdenī, tu dzīvo lūk. Tādā vietā. Un tas, ka šai vietai ir, tas, ka šādai videi ir nepieciešams pašai savs vārds, tas, man liekas, jau vien pasaka to, ka nu, gan tam dzejniekam, gan tam gleznotājam, gan tam piektajam šoferim. Tā vajadzība ir ļoti skaidri definēta, taisnības sakot. Un kaut kādas attiecīgi tātad viedokļi no malas, saprot, būs vienmēr un par jebko, bet nu ko, lai tā ar, nu būs viedokļi no malas, jā, bet tas vienkārši nekādā veidā neatceļ nepieciešamību un tas neatceļ kaut kādu vienkārši, nu, dabisko dvēseles kārtību cilvēkam, kaut kā tā laikam varētu teikt. Man vārdu dvēseli lietot daudz vieglāk, kā vārdu bohēm lūk, vēl interesants. Es domāju, ka Henriks ļoti labi lietoja B vārdu, un tas man izklausās labāk šobrīd. Es man šosmīgi griebi šī tāda tendence, atkristīties no gadiem vārdiem, tagad B vārdu un D vārdu un K vārdu, nē. Kaut kādai drosmē ir jābūt. Bohēma, labi, ok. Varbūt, ja 19. Gadsimtā varēja pieņemt bohēmu kā kaut ko foršu un bez ironijas, varbūt tad mēs varam šīs sarunas noslēgumā secināt, ka nu jā, tas vārds ir lietots drusciņi par daudz, bet kāda starpība? Foršu vārds, vai tad mums viņš nepatīk? Skaists, kā? Mega bohēma, great again. Exactly. Jā. Mums bija ar Satori mīlestības grāmatu daudz sarunu šajā sakarā par to, ka M-vārds vai ne vienkārši mīlestība ir tā kā novazāts kā veca riepa, bet ka gribējās to visu reabilitēt. Varbūt tā kā arī bohēmē ir pienācis laiks. Bet es vēl kaut kā uzsēdos mazliet uz to, ka... Nu, caur visādām virtuvēm un caur visādiem kvarķirņikiem es, teiksim, skaidri, nu, es skaidri apzinos, ka tieši caur to ceļu es, teiksim, nu, kaut kā uzaugu tādā izteiksmē, ka es sapratu to, kas man reāli interesē. Un apjautu tās kaut kādas intereses tieši runājot par tām grāmatām un par mūziku, vienkārši tām caurām naktīm dažādos punktos un pārvietojoties starp tiem. Un tā, nu jā, ka tur ir, man liekas, tā sāls varbūt, kas atšķir to bohēmu no vienkārši grila svētkiem. Jā. Grila svētki ir super. Gāla svētki. Es sāku viņu lauks, tā kā visu cieņu grilam, visu cieņu pavāriem, kas ir mēdz būt daudz trakāki piedzīvojami meklētāji nekā prozaīķi, protams. Bet nu jā, ka tieši tā tiekšanās pretī interesei un ka tā savstarpējā komunikācija un tā kaut kāda
brīvība realizēt tās intereses un vienkārši runāt par tematu līdz brīdim, kad viņš ir izrunāts par spīti tam, kas notiek aiz loga, to vajag darīt. Nu jā, tā ir tā dzīvošana ideju pasaulē. Man liekas, ka ja mēs tiešām mēģinam kaut kā destilētā veidā saprast, kur tad ir viss tas šīs definīcijas saturs, kāpēc tas vārds vispār ir nepieciešams runājot par kaut ko tik plašu kā dzīvesveids, turklāt daudziem cilvēkiem, nevis tikai dažiem, bet visā pasaulē un visos laikmetos. Nu, tad laikam jau tiešām tas būtu, tā būs tā platoniskā ideja par dzīvošanu ideālajā sfērā, dzīvošanu, vismaz mēģināšanu kaut kā uz tā salas sienas ieraudzīt tās vajadzīgās projekcijas. Un vienkārši tu, nu, ja tu no praktiskās sfēras pārcelies uz idejas, ko vai vismaz mēģini to darīt, nu, tad, protams, ka... Protams, ka tas var novest ļoti, ļoti dažādās vietās. Nu jā. Es, jā, nu, teiksim par to manu grāmatu paradīze, vai ne? Viena no tām idejām, kas man parādījās, bija par to, ka es mēģināju nodefinēt to, kas tad ir tā kaut kāda utopiskā dzīves versija. Un es sapratu, ka es tur konstanti tajos brīžos, kur es, teiksim, neironizēju, kad es runāju tieši, ka tur, piemēram, šie te draugi un kaut kāda tā kopīgā laika pavadīšana un ka tā dzīves pieredze, ka to es redzu kā, principā, vienu no augstākajiem dzīves ideāliem, vienu no virsotnēm, ko ir iespējams sasniegt. Un tad tas vienkāršais secinājums ir, nu tā kā lūdzu, tev ir telefons, tev ir virtuve, tev ir cilvēki, visapkārt zvani viņiem, sauc viņus ciemos, ej pie viņiem ciemos un tā kā Nu, nevis tiekties pēc tā, kā kaut kā neaizsniedzam, bet to vienkārši realizēt katru dienu. Tāpēc, jā, ir arī tāda mākslas forma, kā dzīvesveida radīšana. Un notikuma vai tieši nenotikuma radīšana. Jo tie ir tie dzejnieki, jā. Jā, prozēji, protams, neskaidrās tur, bet tādā gadījumā, lai vienkārši sanākšanu padarītu par kaut ko konceptuālu, svarīgs, laikam, ir arī tāds apzināts nodoms, ka tu domā skaisti jēgpilni pasēdēt, piemēram, nu, jā. Nu, tam visam ir ļoti intensi pamatā. No kuras tad rodas iespēja attiecīgi tajā virtuvē vispār nokļūt. Nu, vismaz vienam no tās virtuves dalībniekiem ir jābūt tai intencēm. Man liekas, es nekad neesmu tā līdz galam pamanījis, ka tas notiek pilnīgi nesaskaņoti un neapzināti. Sveiki, te bohēma! Es tev varu argumentēt, oponēt ar pieredzi, ar mūsu kopīgās pieredzes vēsturi. Redz, es jau prozīts, es nezinu, es tev laikam aiztupāju. Bet, lūk, teiksim, rūpētības ielā, cik reizes nebija tā, ka tu domā, lūk, rakstīt nekādas intences socializēties, aizēju uz virtuvi, lūk, tā kā vai ne? Jā, tas gan. Nu, prikrāsni. Bet labi, es ceru, galvenais, ko es ceru, ka mūsu skatītājiem un klausītājiem varbūt bija sajūta, ka uz brīdi viņi arī bija virtuvē ar jums abiem, kā no tiem agrākajiem darbadiem rītiem, kas izvērtās aizsēdēšanā, līdz aizmirsās, ka ir darbadiena rīts. Un komentārus Oskars rēvējas. Saka, ka sen nekad neesmu redzējis mūs visus kopā pie galda. Un tad, nu, nobeigumus varēšu izteikt tikai atkal vēl vienu cerību,
ka nākamais šāds pasākums būs kādā virtuvē pie kopīga galda un kāds filmēs, kamēr visi pārējie tikmēr runās un dzīvos savu dzīvi, kas, es domāju, būs viens brīnišķīgs brīdis mums visiem kopā. Šo var novēlēt arī visiem, kas skatījās mūsu sarunu. Veidojiet skaistu dzīvi arī jūs. Viss, kas priekš tam vajadzīgs, ir virtuve un ideja. Virtuve ir opcionāla. Ideja gan nav. Starp citu, ideja gan nav opcionāla. Vai garas toteļa ideālo virtuvi, kurā dzīvot? Kalas? Vai garas toteļa Platona atvinojos ideālo virtuvi, kurā tad varētu mist? Nu, tā jau varbūt arī kaut telti arī. Man gribas vispār cīnīties pretī pret to, ka Svens tomēr pieķērās tā ideja. Es gribu aizstāvēt ideju trūkumu, bet tas ir tā kā turpinājums, kas laikam veļās pāri jau. Ok, nākamā saruna – literatūra un ideja trūkums. Tās nemaz nav ļoti aktuāli, jebkuram, kas ir kaut ko literārismu dzīvē darījis. Vai pat tieši tāpēc nav darījis, jo uzskatu, ka viņam ir kāds ideja trūkums. Un mēs jūs varētu pierādīt, ka tas nav nekāds arguments, ka tā nav nekāda aktuāla vai akūta problēma. Sarunā ar, teiksim, rakstnieci, radošās rakstības studentiem man ir bijusi, man ir ticis uzdots jautājums par to, ko rakstīt, ja nav ideja par ko rakstīt. Un, man liekas, Ievai Melgalvei savukārt kādā citā kontekstā bija laba atbilde uz to, ka uzrakst visas sliktās idejas, tā kā izdomā kaut ko un uzrakst visas neidejas un paskaties, kas tur sanāk. Un, ja tu uzrakst 20, tad tur noteikti ir kaut kas iecīgs. Tas bija tā kā Bredberiem bija formula, kā uzrakstīt labu stāstu. Vajag vienkārši rakstīt gada garumā katru nedēļu pa vienam stāstam, jo neviens nevar uzrakstīt 52 sliktus stāstus pēc kārtas. Es nezinu, vai viņam ir taisnība, bet tā viņš piedāvāja. Varbūt to arī tad... Vispār es, kad rakstīju Zirgīnu plus stāstiņus, tur bija diezgan daudz sliktu stāstu, tā kā beigās kaut kas vienmēr uzrodās arī pavidam labs. Tāpat arī sarunās spiņam. Kad jā, vienmēr sliktas idejas un pavidam kaut kas parādās. Jā. Bet labi, tad es teikšu atvadu vārdus. Protams, paldies jums abiem, Svenam Kuzmanam un Henrikam Eliasam Zeigneram par piedalīšanos. Šī saruna būs arī skatāma vēlāk YouTube, ja kāds nokavēja sākumu. Būs arī Spotify klausām, kur arī iepriekšējās punktuma video sarunu, literatūra un sērijas sarunas. Un cerams, mēs turpināsim ar citiem viesiem un citām sarunām. Tā kā paldies, uz redzēšanos, visu labu. Uz tikšanos virtuvēs. Čau.